Bet ko nozīmē būt Eiropietim? To varēsiet uzzināt diskusijā ar šādu nosaukumu ikgadējo prozas lasījumu ietvaros. Citu norišu skaitā ārzemju autoru vakars, prozas brokastis un arī rakstnieku Eglīte. Bet atklāšana ar Māra Bērziņa, Jura Zvirgzdiņa, Valda Rūmnieka un citu rakstnieku piedalīšanos jau šovakar. No Kaņepes kultūras centra tulkošanas meistara darbnīcas ziņo Toms Treibergs. Tulkošanas meistardarbnīcā piedalās autori no Slovākijas, Katalonijas, Čehijas, Nīderlandes un Latvijas. Tas ir eksperiments ar tulkošanu caur tā dēvēto tilta valodu, kas šajā gadījumā ir angļu valoda. Tā ir būtiska šo meistardarbnīcu sastāvdaļa, ka tulkošana nenotiek tiešā veidā, bet caur trešo valodu. Piemēram, mums ir dalībnieks no Katalonijas un dalībnieks no Latvijas. Viņi viens otru valodu nepārvalda. Mēs esam strādājuši arī ar citām valodām, izmantojot tās kā tiltus ar tulkojumiem, taču angļu valoda ir viskopīgākā. Tomēr tulkojums izdod tas precīzs, jo blakus ir pats autors un tulkotājiem ir iespēja viņam uzdot jautājumus. Meistardarbnīcas dalībnieku darbus latviskojas rakstnieks un tulkotājs Vilis Kasims, kurš Londonā nesen atvērs savu grāmatnīcu. Viņš arī tos lasīs rītvakar Kaņepes kultūras centrā. Tas ir interesantākais, ka katram apziet citādāk pieeja, apziet citādākas tēmas un arī valoda. Piemēram, tam Slovāku būsim tādu ļoti asiņainu gabalu. Kas pat parasti viņš tā neraksta, bet šoreiz saka, ka lasījušanai tie ir piemērotākie, tur no asins un tā. Tikmēr, piemēram, meitenēm mazliet mierīgāk. Katalāņu meitenē Albai, viņai ir tās par meitenes, mazas meitenes pieaugšanas sajūta, vienmēr saprot cilvēku nežēlības piemēram. Jau 10. Gadu prozas lasījuma programmā varēs iepazīties arī ar Literārās akadēmijas meistardarbnīcu audzēkņu darbiem. Tie būs klausāmi sestdienas pēcpusdienā klubā Piens. Mans stāsts būs par sildīšanos, dažādu veidu sildīšanos, par fizisku siltumu, par garīgu siltumu, par vajadzību pēc siltuma. Prozas lasījumi notiek tādā augstā un tumšā laikā, varbūt brīdī, kad es rakstīju stāstu neapzināti, bet tas siltums tur ienāca. Prozas lasījumos ieeja bezmaksas, tiek solīts siltums, kā dzirdējāt, un varbūt arī kāda asāka emocija, bet galvenās balvas un citus laureātus mēs uzzināsim svētdien.